Šī mēneša jubilārs kinorežisors, aktieris, rakstnieks, gleznotājs, publicists un sabiedriskais darbinieks Jānis Streičs dzimis Preiļu pagastā, savas karjeras laikā piedalījies 30 filmu tapšanām, kā režisors Streičs debitēja 1967. Gadā ar filmu Kapteiņa Enriko Pulkstenis kopā ar Ēriku Lāci. Pirmā patstāvīgā Jāņa Streiča kinorežija ir filmai Šauj manā vietā. Pavisam Jānis Streičs uzņēmis 22 spēlu filmas, pazīstamākās no tām ir filmas Teātris, Limuzīns Jāņu nakts krāsā, Cilvēka bērns, kas ieguvušas Latvijas kinofestivāla Lielais Kristaps balvu kategorijā Labākā filma. Streičs ir daudzu starptautisku filmu festivālu laureāts, saņēmis balvas kinofestivālos Maskavā, Bostonā, Čikāgā. Viņa filmas ir pilnas spārnotu teicienu, kas dziļi iesakņojušies katrā latvietī, pat tajos, kas filmas nav redzējuši. Tāpēc piedāvājam top 5. Statietāti! Māmiņi! Ērika un kola, uznes mani kalnā. Ir gan sievietes. Ja viņas vēl gultā, tad ir vecīs virtulis, ja liek mierā vecai nūks. A vi možete apisāt pristupnika? Kak on vigļidēl? Nu kāk? Mušķina. Nu, a vniešnest? Nu, ja že gavarju. Mušķina. Kazečka! Vai tad dzīvot uzmaņi mūs nav bail? Padomāju par savu dvēseli. Atraitņai boraņi osoras porzvērts vadūšā dagutā. Tu lūcēsīs kā zucis žebērkļa, tovam mūkam nabūs gola. Kas tu tāds esi? Advokāts? Suilvāks? Visu raidījumu skaties Lat Telekom televīzijā 360 TV un aplikācijā Shortcut.